Sveiki visiem! Pietop nebaltai dienai! Ko tas nozīmē? Dosimies noskaidrot! Ko nozīmē pietopīt nebaltai dienai? Atlikt naudu. Tad, kad viņas būs mazāk. Kad nevajag iztērēt visu, kas ir. Pietaupīt jebko, kas ir vērtīgs, varbūt vai vajadzīgs, vēlākam laikam, kad pietrūkst. Ko nozīmē pietaupi nebaltai dienai? Jātaupā naudiņa, nevajag tērēt visu. Uzkrāt līdz naudas līdzekļus vai citu vērtību. Ar laiku dzīvē iemācās, kad vispirms naciņā tur naudu, un tad, kad ienākās nākošā nauda, tad parēķina, vai to ietaupīto var tērēt vai nē. Nekad nevajag visu uzreiz iztērēt, jo nekad nevar zināt, kas tev var gadīties. Tagad parunāsim ar ekspertu. Nebaltās dienas var izpausties dažādi. No vienas puses tie var būt kādi negaidīti tēriņi, piemēram, ja mājās kaut kas saplīst vai aplūst vai kā savādāk pazūd. No otras puses tas var būt arī saistīts ar to, ka pēkšņi pazūd iespēja nopelnīt naudu. Un tas būtu saistīts ar vainu bezdarbu vai kādu saslimšanu. Protams, šādiem gadījumiem ir paredzēts apdrošināšanas, un apdrošināšana arī būtu jāiegādājās, taču vienmēr ir labi nodrošināt arī papildus, tādu teiksim, drošības riņķi. Un kā to panākt, kādā veidā iekrāt šai nebaltai dienai, viens no veidiem būtu izveidot personīgo budžetu, un ar šādu te budžetu vai plānošanu uz priekšu mēs vienmēr atliekam kādu summiņu tieši negadījumiem. Cik daudz jāuzkrēj negaidītiem tēriņiem, piemēram, sapušu zobu, sapušu saldā? Nu, droši vien ir jārēķinās ar to, cik daudz to nāksies iztērēt, un droši vien arī tik sakrēt. O, nu, diezgan daudz. Sāpošam zobam, ja tas ir nakts laikā, tad tie ir daži 100 eiro, un saplīsušam auto tāpatās. Katram savas prasības. Nevis vajadzības, bet prasības, jā. Tas skolniekam negaidītiem tēriņiem tur ir viena summa. Nu. Bet no lielajiem, nu, kaut kādu, es nezinu, ja lielie cilvēki pelna kaut kā, tad vienu algu jau jātur vienmēr. Es nezinu, 1000 eiro. Mans uzskats ir 10% no savas algas lietas malā un krāj. Tas, cik daudz būtu jāatvēl kādiem negaidītiem tēriņiem, noteikti ir atkarīgs arī tīri individuāli, cik mēs katrs pats, pie kā mēs esam pieraduši un cik mēs ikdienā tērējam. Un līdz ar to, tādiem negadījumiem kā sāpošs zobs, nu, tie varētu būt kādi 100 eiro. Savukārt tādiem lielākiem negadījumiem, kā teiksim, saslimšana vai bezdarbs, nu, tur jau tomēr vajadzētu kādus 3 mēnešu algas atlikt malā. Kā domājat jūs,